In the heart of Zemgale, where innovation meets opportunity, lies Zemgale Business Center, your gateway to entrepreneurial success. Mūsu misija ir veidot veiksmīgu uzņēmējdarbības ekosistēmu Zemgalē. Sadarbībā ar partneriem, kas ir uzņēmējdarbības atbalsta institūcijas un pašvaldības, mēs sniedzam būtisku atbalstu gan esošajiem, gan topošajiem uzņēmējiem. Jaunā uzņēmēja ceļš ir sarežģīts. Bieži vien tu tausties tumsā, tu īsti vienmēr nezini, ko darīt. Un labi, ka ir tāds atbalsta pīlārs. Tāds atbalsta plecs kā Zemgales uzņēmējdarbības centrs. Mēs sniedzam konsultācijas, organizējam seminārus, koordinējam dalību izstādēs un esam palīgs uzņēmējiem ceļā uz digitālo attīstību. Ļoti novērtēju Zemgales plānošanas reģiona un Zemgales uzņēmējdarbības centra darbību, rīkotos pasākumus un webinārus, kuru tēmas, manuprāt, ir ļoti maksimāli pietuvināt reālās dzīves vajadzībām. Protams, ka eksports ir svarīgs, un šeit es esmu ļoti pateicīga Zemgales uzņēmējdarbības centram par to, ka viņi saskatīja manī šo te deksmi un mīlestību uz savu darbu. Un milzu paldies par iespēju piedalīties izstādē Norvēģijā. Tā bija dizaina izstāde, kurā bija lieliski iespēja parādīt sevi, savus darbus. Veidot ciltos kontaktus, sadarbības. Smelties iedvesmu turpmākiem darbiem, tas viss ir neatsverama palīdzība. Kas, manuprāt, tādam salīdzinoši jaunam uzņēmumam kā mēs, citādi būtu nesasniedzams sapnis. Zemgales plānošanas reģions projektu uzņēmējdarbību ietvaro šeit, Zemgales uzņēmējdarbības centrā, ir radījis mājīgu vidi jauniešiem, kopredz telpu, kur jaunieši no visas Zemgales vecumā no 13 līdz 25 gadiem var pēc skolas, pēc augstskolas vai pēc darba ierasties šeit un strādāt pie savas biznesa idejas vai, piemēram, skolēnu mācību uzņēmumu. Un ikdienā kopredz telpā notiek konsultācijas, apmācības, radošās darbnīcas, viss par un ap to, lai jauniešiem Zemgalē attīstītu uzņēmējdarbības spējas. ZUTS nav tikai par šodienu, tas ir arī par nākotni, kur Zemgale ir inovāciju un ekonomikas izaugsmes centrs. Mūsu sapnis ir redzēt kādu Zemgales uzņēmēju par globālu unikornu. Un mēs ticam, ka ar neatlaidību un smagu darbu tas ir iespējams. Visit our webpage zuts.zemgale.lv to explore how Zemgale Business Center can be your partner in success.